Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Izlasē ir notikusi ļoti liela paaudžu maiņa. Daudzi spēlētāji, kuri pirms gadiem, 5-4 vēl, teiksim tā, valdīja Latvijas florbolā un arī izlasē, tad viņi ir pakāruši nūjas un skrējumās bots. Šī Latvijas izlase, tas, ko redzēja Liepājas līdzotei, tas, ko redzēja Latvijas televīzijas skatītāji, ko tā var sasniegt? Mēs varam to četrinieku mīcīt, jo, nu, zin kā, sitam tos pārējos, kā tur tā hierarhija dalās tagad? Cik mēs esam tuvāk izaicinātāji tam četriniekam? Latvija ir tā? Es domāju, es pat nebaidos teikt, ka mēs esam vienīgie izaicinātāji pagaidām. Šitāpat? Jā, es esmu... Pričas tu liec malā? Es esmu pārliecināts par to, ka mēs esam vienīgā komanda dotā brīdī, kas var iekost lielajiem četriniekiem. Kādiem no lielā četrinieka? Viņi paši to zina? Es domāju, vai viņi respektē mūs? Es domāju, ka Čehija jau sāk respektēt, un es domāju, ka pēc nākamā pasaules čempionāta arī pārējie sāks respektēt. Jo nav noslēpums, kad Šveice, Somija, Zviedrija viņi gatavojās, lai uzvarētu savā starpā, cits citu. Un tad Čehi vēl gatavojās, lai uzvarētu tos pārējos un mūs. Bet tās pirmās trīs, es domāju, par mums vispār nedomā. Bet, ja mēs atceramies pagājušā pasaules čempionāta pirmo spēli pret Šveici, tad nu, Šveicē negāja nemaz tik viegli. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.